Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdu. Miers lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Dargie brāļi un māsas Kristu, ar šo dievkalpojumu, ja pareizāk sakot, jau ar vesperēm iesākām svinēt vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svinības. Un tā ir iespēja piedzīvot Dieva klātbūtni, piedzīvot to pārveidi, kas nāk no debesīm. Un lai mūsu sirdī nebūtu šķēršļu šai Dieva klātbūtnei un Dieva darbībai, tad nožēlosim savus grēkus, lai mēs varētu cienīgi piedalīties šai svētajā mises upurī. Es atzīstos visvarenajam Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību. Mana vaina, mana vaina. Mana vislielākā vaina, tādēļ es lūdzu vissvētāko Jaunavu Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlūgt par mani kungu mūsu Dievu. Lai apžēlojas par mums visvarenais Dievs un piedevis mūsu grēkus, lai mūs aizved mūžīgajā dzīvē.
Lūksimies. Kungs Dievs, Tu vissvētāko jaunavu Mariju, uzlūkodams viņas pazemību, izvēlēji par sava vienpiedzimušā dēla māti un piešķīri viņai augstas godības troni debesīs. Uzklausi mūs viņas aizlūgumu dēļ, lai arī mēs, atpirkti ar Jēzus Kristus nāvi un augšām celšanos, nonāktu pie Tevis debesu godībā. Mēs Tevi lūdzam mūsu Kunga Jēzus Kristus Tavā dēlā vārdā, kas ar Tevi dzīvo un valda svētā gara vienībā, Dievs visos mūžu mūžos. Lasījums no Hroniku pirmās grāmatas. Tajās dienās Dāvids sapulcināja visu Izraeli Jeruzālemē, lai kunga šķirsts tiktu pārnests savā vietā, kur viņš tam bija sagatavojis, kā arī sapulcināja Ārona dēlus un levītus. Un levi dēli nesa Dieva šķirstu ar nesamajām kārtīm uz saviem pleciem, kā Mozus bija pavēlējis saskaņā ar kunga vārdu. Un Dāvids sacīja levītu priekšniekiem, lai viņi ieceltu no savu brāļu vidus dziedātājus pie mūzikas instrumentiem, proti pie cītarām un lirām un cimbolēm, lai skaļāk ieskanētos prieka balsis. Tā viņi atnesa Dieva šķirstu un nolika to telts vidū, ko Dāvids bija tam uzcēlis, un upurēja Dieva priekšā dedzināmos un izlīguma upurus. Un kad Dāvids beidz upurēt dedzināmos un izlīguma upurus, viņš svētīja tautu kunga vārdā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Lasējums no svāto apustuļa Povula pirmos viestules korintīšim. Broļi, kaut šis iznicēgais būs īsatērpis naiznīceibā un mierstēgais būs īsatērpis namierstēbā, tot pīsapītais rakstētais vords. Uzvara ir iznicinojusi novi. Nove, kur ir tova uzvara? Nove, kur ir tovs dzalūns? Bet noves dzalūns ir grāks, bet grāka spāks ir likums. Pateicība Dīvam, kas mums ir devis uzvaru caur mūsu kungu Jēzu Kristu.
tie ir svāto rakstu vārdi. Kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevim. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstīs svētais Lūkas. Kungs Dievam. Tajā laikā notika, ka Jēzum runājot kāda sieviete no pūļa, paceltā balsī viņam sacīja: Svētīgas tās miesas, kas tevi nēsāja, un krūtis, kas tevi zīdīja. Bet viņš sacīja: Patiešām svētīgi tie, kas klausās Dieva vārdu un to sargā. Tas ir Kunga vārds. Slava Kristu. Dargie svētceļnieki un visi dievkalpojuma dalībnieki, arī caur Radio Marijas starpniecību. Jūs visi klātesošie esat mērojuši lielāku vai mazāku ceļa gabalu kājām vai arī izmantojot transporta pakalpojumus.
lai nāktu pie Dieva un šai svētvietā piedzīvotu viņa klātbūtni. Caur Dievmātes aizbildniecību uzticētu viņam savus lūgumus, ieraudzītu risinājumus savas dzīves problēmām un saņemtu gaismu tālākajam dzīves ceļam. Pirms gada bija grūti iedomāties, ka šo gadu pavadīsim zem kara zīmes. Nevainīgu cilvēku nogalināšana, dzīvojamo ēku un infrastruktūras graušana, bēgļu traumas. Tas viss mudina mūs saukt uz debesīm pēc glābiņa Ukrainas tautai un lūgt par Krievijas atgriešanos un attiekšanos no kara neprāta. Iekšēju mieru un līdzsvaru šai situācijā palīdz saglabāt apkārtējo līdzcilvēku atbalsts. Mūsu zemi sauc par Terra Mariana, jeb Marijas zemi. Īstenībā šis nosaukums attiecas vairāk uz tautu, kura šeit dzīvo, nekā uz geogrāfisku teritoriju. Tāpēc ir svarīgi apzināties sevi kā tautu, kopienu. Būt kopienai nenozīmē tikai interešu vai viedokļu kopību, bet gan savstarpēju atbildību. Ir dažādi atbildības līmeņi, un katram ir sava nozīme. Ja trūkst atbildība, tautas dzīve nevar būt pilnīga vai pat kļūst disfunkcionāla. Pirmais līmenis ir laulība un ģimene, kur cilvēki mācās mīlēt un īsteno savas ilgas pēc laimes. Pie šīs tēmas šodien vēl atgriezīsimies. Otrais kopīgas atbildības līmenis ir attiecības tautā. Šodienas problēmas ģimenē, sabiedrībā vistiešākā veidā ir saistītas ar komunikāciju, veidu, kā mēs komunicējam un vai vispār vēlamies komunicēt. Kā raksta pāvests Francisks enciklikā Fratelli Tutti, jeb visi brāļi, mums visiem jāmācās sēsties pie viena galda un runāt. Šobrīd sabiedrībā ir liela šķelšanās starp tradicionāļiem un liberāļiem, starp krieviem un latviešiem, arī jautājumos saistībā ar vakcīnām. Mūsdienu apstākļos, protams, varam nepiekrist viens otra idejām, bet mums visiem ir svarīgi respektēt otra cilvēka cieņu. Ļauties naidam pret citu viedokli pārstāvošu cilvēku ir destruktīva izvēle. Tāpat arī ļaušanās kurnēšanai un rūgtumam pret autoritātēm. Sastopoties ar nepopulāriem lēmumiem un krīzes apstākļiem, ir dabiski kritizēt pie varas esošos. Tomēr kā kristieši esam aicināti rūpēties pirmkārt par savu sirdi, lai tajā nav vietas ļaunumam, nepiedošanai. Kā reaģēt uz satraukumu, neziņu un bailēm par notiekošo? Pirmkārt, ir svarīga līdzjūtība un palīdzība līdzcilvēkiem, tiem, kuri kara rezultātā zaudējuši visu un cieši nevainīgi, bet arī tiem, kuri mūsu pašu tautā cieši no nabadzības vai atstumtības un nespēj paši par sevi parūpēties. Žēlsirdība ir viens no veidiem, kā ieicināt Dievu būt klātesošam mūsu vidū. Jēzus pastarās tiesas ainā taču saka, es biju svešinieks un jūs mani uzņēmāt. Tāpēc svarīgi ir apzināties to, ka bēgļi un paši vājākie var būt un ir svētības avots mūsu zemē. Tomēr iekšējā miera un līdzsvara saglabāšanai izšķiroša ir apziņa par Dieva klātbūtni un gādību. Kā to piedzīvot un tajā nostiprināties? Pirmais veids, kā atvērties uz Dieva klātbūtni, ir pieņemt viņa vārdu. Tas sargā mūsu iekšējo mieru un nes svētību.
119. Psalmā ir šādi pārsteidzoši un paļāvības pilni izteikumi. Tavs vārds ir gaismeklis manām kājām un gaisma manām takām. Tavi vārdi ir kā medus manai mutei. Pirms brīža dzirdējām evaņģēlija vārdus. Patiešām svētīgi tie, kas klausās Dieva vārdu un to sargā. Tāpēc pamēģināsim iedziļināties tikko dzirdētajā Dieva vārdā, lai pēc tam varētu pārvērst to darbībā, iemiesojot to mūsu dzīvē, tās ikdienas reālijās. Kā dzirdējām, Dāvids sapulcināja visu Izraeli Jeruzalemē, lai kunga šķirsts tiktu pārnests savā vietā, kuru viņš tam bija sagatavojis. Šķirstā glabājās derības plāksnes, dekalogs, jeb Dieva baušļi, ko Dievs Mozum bija atklājis Sinaja kalnā. Šīs plāksnes bija taustāma derības starp Dievu un izredzēto tautu zīme. Tauta pie Sinaja kalna bija apņēmusies ievērot tai dotos Dieva norādījumus, bet Dievs savukārt bija apņēmies rūpēties par tautu un to sargāt. Izredzētā tauta izturējās pret derības plāksnēm ar milzīgu pietāti. Tās bija ievietotas šķirstā, un šis šķirsts kopā ar plāksnēm tika uztverts kā Dieva klātbūtnes zīme. Tātad Izraēļa tauta bija pārliecināta, ka Dievs ir klātesošs savā vārdā, dekalogā, kas ir iekalts akmens plāksnēs. Tālākā Izraēļa tautas vēsture rādīja, ka cikkārt tauta atkāpās no uzticības dekalogam, tikkārt pār to nāca dažādas nelaimes un ienaidnieku uzbrukumi, kuru gala rezultātā tika zaudēta neatkarība un beigās lielākā tautas daļa tika deportēta uz svešām zemēm. Kā tad izpaudās šī tautas neusticība? Vecās derības svētie raksti kā pirmo grēku uzsver kalpošanu svešiem dieviem, apkārtējo tautu elkiem. Tātad Dieva izvēlētā tauta noignorēja tai doto Dieva klātbūtnes zīmi un samaksāja par to augstu cenu. Bet kādas tad ir Dieva klātbūtnes zīmes mūsdienās? Protams, te ieskicēšu tikai dažas vadlīnijas, jo Dieva klātbūtnes veidi un viņa iespējas runāt uz cilvēku ir neizsmeļami. Līdz ar jaunās derības iestāšanos, galvenā Dieva klātbūtnes zīme ir Jēzus Kristus persona. Dievs tāpat turpina būt klātesošs caur savu rakstīto un sludināto vārdu svētajiem rakstiem. Šis vārds, kad tas tiek pasludināts vai lasīts ar atvērtu sirdi, noslēpumainā veidā atver cilvēku uz Dieva darbību. Līdz ar to dekalogs nav zaudējis savu aktualitāti. Savu misiju, Dieva klātbūtnes ienesšanu pasaulē, baznīca īsteno gan veicot sakramentālās darbības, gan sludinot Dieva vārdu un darot žēlsirdības darbus. Vārds sakraments ir latīņu tulkojums no grieķu vārda mysterion, kas nozīmē noslēpums. Sakramentālajās darbībās ārējās zīmes kļūst par neredzamās Dieva klātbūtnes un iedarbības sava veida kanāliem. Senbaznīcās, balstoties uz svēto rakstu liecībām un to interpretāciju baznīcas tradīcijā, ir atzīti septiņi sakramenti. Šodienas lasījumu kontekstā gribu pieskarties tikai diviem no tiem. Pirmais ir Euharistija. Svinību gadījumos arī rītdien pēc galvenā svētku dievkalpojuma dosimies procesijā. Tas ļoti atgādina pirmajā lasījumā aprakstītās darbības ar vienu būtisku atšķirību. Derības šķirsta un akmens plākšņu vietā
ir Jēzus Kristus augšām celtā miesa zem maizes zīmēm. Viņš ir atdevis par mums, grēciniekiem, savu dzīvību, miris pie krusta, augšām cēlies, un ticībā viņam mums tiek dota grēku piedošana un jauna dzīve. Pirms savas nāves, pēdējo vakariņu laikā, viņš teica, ņemiet un ēdiet, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiek atdota. Dariet to manai piemiņai. Pirms tam viņš bija teicis, ja jūs neēdat cilvēka dēla miesu un nedzerat viņa asinis, jums nav dzīvības sevī, jo mana miesa ir paties sēdiens un manas asinis ir paties dzēriens. Uz šo Jēzus vārdu pamatā ir radies sakraments, ko mēs saucam par Euharistiju. Tas ir grieķu vārds un nozīmē pateicību, upuri, jeb lūkšanu, kā mūsu upuri veltītu Dievam. Tā ir pateicība Dievam par to, ko viņš mums ir darījis Jēzus Kristus personā. Par Euharistiju saucam arī svēto misi. Šim vārdam savukārt ir latīņu izcelsme, un tas nozīmē izsūtīšanu, iziešanu kopā ar Jēzu mūsu ikdienas dzīvē. Euharistijas centrā ir Dieva vārds un Dieva spēka manifestācija, kuras rezultātā brīdī, kad priesteris atkārto Jēzus vārdus, maize un vīns, saglabājot savu materiālo formu, vienlaikus kļūst par augšām celtā Kristus miesu un asinīm. Tāpēc arī mēs gan procesijās, gan mūsu adorācijas kapelās godinām un pielūdzam augšām celto, kas ir klātesošs mūsu vidū šai necilajā maizes zīmē. Nākošais sakraments, kuram gribētos veltīt mazliet uzmanības, ir laulība. Kad Dievs radīja Ādamu, viņš sacīja, nav labi cilvēkam būt vienam, radīsim viņam palīgu. Tāpēc viņš radīja arī sievieti un pēc tam piebilda, un divi būs viena miesa. Pirms tam radīšanas, jeb pirmajā Mozus grāmatā, Genezis ir vārdi, un tā Dievs radīja cilvēku, vīrieti un sievieti viņš radīja. Jēzus par vīrieša un sievietes savienību laulībā ir teicis, ko Dievs savienojis, to cilvēkam nebūs šķirt. Svētais Pāvils savukārt salīdzina vīrieša un sievietes savienību ar Kristus un baznīcas attiecībām. Balstoties uz šiem dievišķās atklāsmes tekstiem, baznīca kopš tās pirmsākumiem ir apliecinājusi, ka sievietes un vīrieša savienība nav tikai tīri cilvēcisks veidojums un ka ģimene var būt balstīta tikai vīrieša un sievietes kopībā. Ko tas nozīmē? To, ka Dievs pats vēlas ienākt laulāto attiecībās ar savu īpašo palīdzību, lai stiprinātu viņus kopdzīves ceļā. Domāju, ka mēs labi zinām, vai nu no personīgās pieredzes, vai arī no novērojumiem, ka nav viegli izpildīt laulāto dzīves solījumus. Tas ir nesautīgi mīlēt vienam otru, būt atvērtiem uz jauno dzīvību, uz bērniem un būt uzticīgiem līdz kapa malai. Sakraments nozīmē to, ka laulības ceremonijas laikā, kad saderinātie izsaka laulības zvēresta vārdus baznīcas pilnvarota liecinieka klātbūtnē, viņu attiecībās ienāk neredzamā, bet iedarbīgā Dieva klātbūtne, kas turpmāk viņus stiprina tikko izteikto solījumu pildīšanā. Tātad, palīdz viņiem īstenot laulāto dzīves aicinājumu, lai tā sasniegtu pilnību. Protams, šīs klātbūtnes iedarbīgums ir atkarīgs arī no laulāto pastāvīga savstarpēja dialoga un dialoga ar savu radītāju,
un šīs saiknes ar Dievu saglabāšanu un tālāku attīstīšanu. Tāpēc es vēlos uzrunāt jauniešus. Lūkšanā meklējiet savas dzīves aicinājumu un lūdziet par savu nākamo laulāto draugu jau tagad. Izlūdziet no Dieva sev īsto viņa jums jau sagatavotu otro pusīti. Mūsu zemē ir vajadzīgas kūplas, kristīgas un laimīgas ģimenes. Un šajā sakarā es aicinu jūs uz jauniešu dienām Lisabonā, kuras notiks nākošā gada augusta sākumā. Daudzi jaunie cilvēki ir atraduši savu aicinājumu tieši caur pasaules jauniešu dienu pieredzi. Kāpēc baznīca uzstāja uz to, lai laulība būtu ģimenes pamatā? Mūsdienās tiek daudz runāts par tiesībām uz personīgo laimi, parasti ar to domājot katrā atsevišķā bērnu vecāka tiesības. Bet šeit tad tiek aizmirsts par bērna tiesībām. Arī viņam ir tiesības būt laimīgam. Viens no priekšnoteikumiem bērna laimē ir tas, ka viņam ir abi vecāki, tēvs un māte, kas viņu pavada dzīves ceļā līdz patstāvīgas dzīves uzsākšanai un arī vēlāk sniedz tam savu atbalstu. Ja tas iztrūkst, tad bērns saņem ievainojumu, ar kuru dzīves laikā pēc tam ir sūri un grūti jāstrādā, lai to dziedinātu. Dažiem tas izdodas, bet dažiem, diemžēl, nē. Tātad, laulības un ģimenes dzīve cilvēkam uzstāda augstu latiņu, un lai tiktu tai pāri, ir vajadzīgs kaut kas vairāk par labu gribu sākumā un cilvēciskajiem pūliņiem vien. Fakti rāda, ka labie nodomi diezgan ātri izplēn, sastopoties jau ar pirmajām grūtībām. Tāpēc arī ir nepieciešama šī īpašā Dieva klātbūtne un palīdzība laulības un ģimenes dzīvē. Laulības sakraments. Dziļas ticības garā izdzīvota sakramentālā laulība un tajā balstīta ģimene kļūst par Dieva klātbūtnes zīmi mūsdienu pasaules trauksmainajās reālijās. Atgriežoties pie dekaloga un elku jautājuma, ir jākonstatē, ka mūsdienās visizplatītākie elki ir divu baudu – varas un patēriņa baudas savījums. Caur šo prizmu tiek skatīta un uztverta arī laulības un ģimenes institūcija. Pēdējo gadu laikā notiek ļoti intensīva kampaņa ar aktīvu masu saziņas līdzekļu iesaisti, lai mainītu ģimenes jēdzienu. Ja valsts ļauj mazvērtēt un graut tās pamatšūniņu, Dieva plānā balstīto ģimeni, tad tādai valstī nav nākotnes. Tai vairs nebūs visu sabiedrību vienojošā vērtību vektora, kas tai ļauj pastāvēt ilgtermiņā. Tāpēc es vēršos pie mediju pārstāvjiem. Nekalpojiet viltus ideoloģijām, kas kā vilks jērā ādā nāk ar laimes solījumiem, kuri beigās izrādīsies par mirāžu, kas izgaist saskarsmē ar dzīves reālijām. Es vēršos pie politiķiem un juristiem. Nevirziet lūdzu tādus likumus, kas beigās apdraudēs mūsu valsts pamatus un polarizēs mūsu jau tāpat pietiekoši sašķelto sabiedrību. Es vēršos pie biznesa pasaules pārstāvjiem. Atbalstiet lūdzu tikai tādus projektus, kuri stiprinās laulības un ģimenes institūciju un veicinās Latvijas uzplaukumu ilgtermiņā. Es vēršos arī pie jums, pie visas ticīgās tautas, ne tikai katoļiem. Lūdzieties par to un dariet visu iespējamo, lai Latvijā laulībā balstīta ģimene mūsu likumdošanā netiek sagrauta. Lai laulībā esošie apzinās to palīdzību, ko Dievs tiem vēlas dot un nevilcinās tai atvērties. Lai viņi ir atvērti uz Dieva dāvanu bērniem,
un ar savu dzīvi apliecina to, ka Dievs ir viņu vidū. Nevelti ģimene tiek saukta par mājas baznīcu. Un visbeidzot, pēdējais Dieva klātbūtnes veids, par ko šodien gribētos pateikt pāris vārdus, tā ir Jaunava Marija, kuras debesīs uzņemšanas svētkus šovakar sākam svinēt. Dievmātes litānijā viens no uzsaukumiem skan: derības šķirsts, lūdz par mums. Līdzīgi kā vecās derības laikā, derības šķirstā glabājās dekaloga plāksnes, kuras simbolizēja Dieva klātbūtni, jaunajā derībā Jaunava Marija savās miesās nēsāja Jēzu, kurā ir dievišķās klātbūtnes pilnība. Šai ziņā Jēzus māte bija kaut kas vairāk nekā vecās derības šķirsts. Šodienas evaņģēlijā dzirdējām: patiešām svētīgi tie, kas klausās Dieva vārdu un to sargā. Dažreiz tiek apgalvots, ka Jēzus tādējādi mazvērtē savas mātes lomu, jo pirms tam no pūļa bija izskanējis kādas sievietes sauciens: svētīgas tās miesas, kas tevi nesāja, un krūtis, kas tevi zīdīja. Tomēr Jēzus māte bija pirmā Dieva vārda klausītāja un sargātāja. Viņa bija kopā ar apustuļiem vasaras svētku dienā un kopā ar viņiem saņēma svēto garu. Viņa ir svētā gara pilna, un tāpēc turpina būt šis jaunās derības šķirsts, kurā caur svēto garu ir apslēpta augšām celtā Jēzus klātbūtne. Arī šajā Aglonas svētvietā Dievs ir klātesošs caur Jēzus mātes Jaunavas Marijas attēlu un caur viņas aizbildniecību dara brīnumus mūsu dzīvē. Nebaidīsimies sevi uzticēt viņas mātišķajai gādībai. Jēzus māte un mūsu māte, jaunās derības šķirsts un Māras zemes ķēniņiene, lūdz par mums. Izlūdz Latvijas tautai žēlastību, uzticīgi klausīties Dieva vārdu un to sargāt. Āmen. Un tagad pāriesim pie iestiprināšanas sakramenta. Apustuļu darbos lasām, ka apustuļiem, kuri saskaņā ar Kristus apsolījumu vasaras svētku dienā saņēma svēto garu, bija vara papildināt kristības darbību sniedzot svēto garu. Kad svētais Pāvils uzlika rokas dažiem kristītajiem, pār viņiem nonāca svētais gars un tie sāka runāt dažādās valodās un pravietot. Bīskapiem, kā apustuļu pēctečiem, ir tā pati vara un viņi dāvā svēto garu tiem, kuri jau ir atzinuši kristības sakramentā. Svētā gara dāvana, ko jūs mīļotie saņemsiet, būs garīgs zīmogs, kas jūs darīs pilnīgākā veidā par baznīcas locekļiem un līdzīgākiem Kristum. Viņš, svaidīts ar svēto garu, tika sūtīts piepildīt savu misiju un izplatīt virs zemes svētā gara uguni. Jūs, kas esat kristīti, tagad saņemsiet viņa gara spēku un viņa krusta zīmi uz pieres. Un tātad jums, un ne tikai jums, bet visiem, kuri jau ir saņēmuši iestiprināšanas sakramentu, tātad tas dod šo pilnvarojumu un ietērp jūs arī visās nepieciešamajās kapacitātēs, kā saka, spējās un spēkā, liecināt par Kristus nāvi un augšām celšanos tā, lai saskaņā ar apustuļa vārdiem jūsu dzīvē ikvienā vietā būtu Kristus labā smarža. Un tagad, pirms saņemsiet svēto garu, atcerieties ticību, ko jūs vai jūsu vecāki, krusta vecāki, līdz ar baznīcu apliecinājāt jūsu kristības dienā. Un tagad aicinu arī visus pārējos atbildēt uz šiem jautājumiem un atjaunot kristības solījumus. Es jautāju katram no jums, vai tu atsakies no ļaunā gara visiem viņa darbiem un kārdinājumiem? Es atsakos. Vai tu tici Dievam, visvarenajam Tēvam, debesu un zemes radītājam? Es ticu. Vai tu tici Jēzum Kristum, viņa vienīgajam dēlam, mūsu kungam, kurš ir piedzimis no Jaunavas Marijas, cietis un apbedīts, augšām cēlies no miroņiem un sēž pie Tēva labās rokas? Es ticu.
Vai tu tici svētajam garam, kungam un atdzīvinātājam, kurš šodien iestiprināšanas sakramentā tev tāpat kā apustuļiem vasaras svētkos tiek sevišķā veidā dāvāts? Es ticu. Vai tu tici svētai katoliskai baznīcai, svēto sadraudzībai, grēku piedošanai, miesas augšām celšanai un mūžīgai dzīvei? Es ticu. Tāda ir mūsu ticība, tāda ir baznīcas ticība, kuras apliecināšana ir mūsu lepnums Jēzu Kristu, mūsu kungā. Āmen. Un tagad lūksim mīļotie visvareno Dievu Tēvu, lai viņš pār šiem saviem pieņemtajiem bērniem, kuri jau Kristībā ir atzimuši mūžīgajai dzīvei, labvēlīgi izlietu svēto garu, kurš tos stiprinātu ar savu dāvanu pārpilnību un ar savu svaidījumu darītu līdzīgus Kristum, Dieva dēlam. Visvarenais Dievs, mūsu Kunga Jēzus Kristus Tēvs, kas šiem saviem kalpiem esi licis no jauna piedzimt no ūdens un svētā gara atbrīvodams tos no grēka, sūti, Kungs, viņiem svēto garu iepriecinātāju. Dod viņiem gudrības un saprāta garu, padoma un stipruma garu, zinības un dievbības garu. Pildi viņus ar tavas bijāšanās garu, caur Jēzu Kristu, mūsu kungu.
mīļotie brāļi un māsas, pazemīgi lūksim visvareno Dievu Tēvu, lai mūsu lūkšana ir vienprātīga, jo viena ir mūsu ticība, cerība un mīlestība, kas nāk no viņa svētā gara. Lūksim par tiem, kurus Dievs ir stiprinājis, dāvādams tiem svēto garu, lai viņi aug ticībā un ar savu dzīvi liecina pasaulē par Jēzu Kristu. Lūksim par iestiprināto vecākiem un iestiprināšanas lieciniekiem, lai viņi ar vārdiem un piemēru nepārstātu mudināt sekot Kristum tos, par kuru ticību galvoja. Lūksim par svēto Dieva baznīcu kopā ar mūsu pāvestu Francisku, visiem bīskapiem un priesteriem, lai sapulcināta svētajā garā baznīca augtu un attīstītos ticības un mīlestības vienībā līdz pat Kunga atnākšanai. Lūksim par visu pasauli, lai visi cilvēki, kuriem ir viens radītājs un tēvs, atzītu sevi par brāļiem bez kārtu vai tautību atšķirības un patiesi no sirds meklētu Dieva valstību, kas ir miers un prieks svētajā garā. Dievs, kas saviem apustuļiem esi devis svēto garu un gribēji, lai caur viņiem un viņu pēctečiem to saņemtu arī pārējie ticīgie, uzklausi žēlīgi mūsu lūkšanu un savā labvēlībā ielej ticīgo sirdīs žēlastības arī šodien, līdzīgi kā tas bija evaņģēlijas sludināšanas iesākumā. Caur Jēzu Kristu, mūsu kungu.
šo izlīkšanas un slavas upuri vissvētākās jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkos, lai ar to mēs iemantotu grēku piedošanas žēlastību un būtu vienmēr Tev pateicīgi. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Amen. Dievs Kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Uz augšu sirdīs. Mūsu sirdīs ir piepūtā. Pateiksimies Kungam mūsu Dievam. Tas ir labi un taisnīgi. Patiesi tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svētīgi, kā Tev, debesu Tēvs, visvarenais mūžīgais Dievs, mēs pateicamies vienmēr un visur, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Jo šodien bezvainīgā jaunava Dieva māte ir uzņemtā debesīs, un kā pirmā pēc Kristus saņēmusi mūžīgo godu, kas apsolīts ir mums visiem. Viņa ir kļuvusi par Tavas baznīcās pirmtēlu, tai ceļojot uz atpestīšanas pilnību debesīs. Viņa dāvā Tavai tautai drošu cerību un pastāvīgu iepriecinājumu dzīves grūtājos brīžos. Un pelnīti Tu nēsi gribējis viņu redzēt satrūdām kapā, viņu, kas Tavam dēlam ikvienas dzīvībās devējām, bija ļāvusi piedzimt cilvēkā miesā. Un tāpēc vienotībā ar eņģeļiem un visiem svētajiem mēs Tevi slavējām, teikdami tagad un vienmēr. Tu esi patiesi svēts. Tev pienākas gods no ikvienas radības, jo
jo caur Tavu dēlu, mūsu kungu Jēzu Kristu un svēto garu Tu visu dzīvini un dari svētu un nemitīgi pulcini sev tautu, lai no saules lēktā līdz pat rietam tiktu upurēts Tavam vārdam par godu tīrs upuris. Dziļā pazemībā mēs Tevi lūdzam, kungs, svētī šīs mūsu upurdāvanas, tā paša svētā gara spēkā, lai tās mums top par Tava dēla, mūsu kunga, Jēzus Kristus, miesu un asinīm, jo pēc viņa pavēles mēs svinam šo noslēpumu. Tai vakarā, kad viņu nodeva, viņš ņēma maizi, Tev pateikdamies svētīja, lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Tāpat pēc vakariņām viņš ņēma biķeri, Tev pateikdamies svētīja un Deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Lūk, ticības noslēpums. Mēs saistīsim par Tavu nāvi, kungs, un liecināsim par Tavu augšām celšanos, līdz pat Tavai atnākšanai. Tāpēc pieminēdami, kungs, Tava dēla ciešanas, kas nesa mums pestīšanu, atceroties viņa brīnišķīgu augšām celšanos un uzkāpšanu debesīs, gaidot viņa otrreizēju atnākšanu, mēs ar pateicību Tev upurējam šo dzīvo un svēto upuri. Raugies lūzam uz savas baznīcas upurdāvanu, uz to upuri, kas mūs samierināja ar Tevi, lai mēs pieņemdami Tava dēla miesu un asinis, saņemtu viņa svēto garu un kļūtu viena miesa un viens gars ar Kristu. Viņš lai mūs padara par mūžīgu dāvanu Tev, ļaujot mums saņemt mantojumu kopā ar Taviem izradzētajiem. Ar visvētāko jaunavu Dieva māti Mariju, ar svēto Jāzepu viņas līgavaini, ar Taviem svētiem apustuļiem un godpilniem mocekļiem, ar svēto Meinardu un visiem svētiem, kas mums palīdz pastāvīgi aizbildinot pie Tevis. Mēs Tevi lūdzām, kungs, lai šis mūsu izlīguma upuris nes visai pasaulē mieru un pestīšanu, stipni ticībā un mīlestībā visu savu baznīcu šīs zemes gaitās, savu kalpu mūsu pāvestu Francisku, mūsu bīskapu Jāni, klātesošos bīskapus Zbignievu, Eduardu, Viktoru, mani necienīgo kalpu un garīdzniekus, kā arī savu tautu, ko esi atpircis. Esi labvēlīgs savai saimei, kas ir nākusi pie tevis ar lūkšanām, bet pie sevis labais tāvs arī tos savus bērnus, kas ir tālu no tevis, bet mūsu nomirušos brāļus un māsas, un visus, kas Tavā žālsirdībā aizgājuši no šīs pasaules, uzņem savā valstībā, kur arī mēs ceram nokļūt, lai vienmēr skatītu Tavu godību caur Jēzu Kristu mūsu kungu, caur kuru Tu pasaulē dod visu labo. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, Tev, Dievam, visvarenajam Tēvam, svētā gara vienībā, ir visgods un slavā visos mūžu mūžos. Amen. Paklausot pestītāja vārdiem un viņa dievišķo likumu pildot,
mēs ar paļāvību sākām. Pestī mūs, kungs, no visa ļaunā, dod lūdzam mieru mūsu dienās, lai ar tavu žēlastību mēs būtu pasargāti no katras nelaimes un grēkā, drošā cerībā gaidot, atnākam mūsu pestītāju kungu Jēzu Kristu. Jēzu Kristu, kas esi sacījis saviem apustuļiem, es jums atstāju mieru, es jums dodu savu mieru. Raugies nevis uz mūsu grēkiem, bet uz savas baznīcas ticību un stiprini visā kristīgo saimē savu mieru un vienību. Mēs tevi lūdzam, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos. Lai Dievā miers ir ar jums vienmēr. Dievā miers lai ar tevi. Sniedziet viens otram miera un izlīguma zīmi. Thank you.
lūk, Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus. Svētīgi tie, kurus Dievs aicina pie sava galda. Kungs, es neesmu cienīgs, ka tu nāktu pie manis, bet saki tikai vārdu, un mana dvēsele kļūs vesela. Thank you.
Kungs mūsu Dievs, kas esi mūs pulcinājis pie sava galda vissvētākās jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkos, mēs tevi lūdzam, lai tu pasargātu mūs no visa ļaunā, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Iestiprināšanas svētajās misēs ir paredzēta arī īpaša svētība iestiprinātajiem, bet pirms pāriet pie svētības gribēju vēl pateikt pāris vārdus. Gribu painformēt, ka 18. augustā Rīgas garīgajā seminārā notiek uzņemšana. Un aicinu jaunekļus un arī nobriedušus vīriešus, kas nav precēti, kas vēl īsti nav izšķīrušies par savu dzīves aicinājumu, lai nopietni apdomā, varbūt Dievs viņus aicina uz priesterības ceļu, jo seminārā vēl ir brīvas vietas un esat laipni gaidīti. Tā un tālāk ir svarīgi, ka tas piepildījums, kas saņem Caglonas svētkos, nepaliek vienīgā garīgā barība līdz nākamajam gadam. Un te palīgā var nākt kristīgie mediji. Viens no tiem ir Radio Marija Latvija. Ja kādi no jums, kas vēl tādu mediju nezina, vai tam neseko sociālajos medijos, tad es jūs aicinu ierakstīt Facebooka meklētājā Radio Marija Latvija un nospiest šai lapai like. Tas nozīmē, ja patīk. Un kļūt par tās sekotāju. Radio Marija Latvija komandai ir mērķi Saglonas svētku laikā sasniegt 4000 sekotāju, bet jums tā ir iespēja sekot līdzi baznīcas aktualitātēm, katoliskajai mācībai un lūgties vienotībā ar citiem šī pārējā gada laikā. Turklāt komanda sola, ka viens no jaunajiem sekotājiem tiks pie jaunā dizaina Radio Marija Latvija tīkrekla. Jā, un tagad pieņemiet Dieva svētību, un pēc tam sekos vissvētākās jaunavas Marijas litānija. Dievs Kungs, lai ir ar jums! Lai jūs svētī visvarenais Dievs Tēvs, kurš jūs atdzimušus no ūdens un svētā gara padarīja par saviem pieņemtajiem bērniem, lai viņš jūs sargā savas tēvišķās mīlestības cienīgūs. Lai jūs svētī Jēzus Kristus, mūžīgā Tēva vienīgais Dēls, kurš apsolīja baznīcai patiesības garu, lai viņš jums ar savu spēku palīdz apliecināt īsto ticību. Lai jūs svētī Dievs svētais gars, kurš iededzināja mocekļu sirdīs mīlestības ugunī, lai viņš jūs sapulcinātus vienībā, nevainojamus aizved Dieva valstības svētlaimē. Lai svētī jūs visvarenais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Dieva žēlastība lai jūs pavadā. Yeah.
eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Paus no dabasim apsažaloj par mums, apsažaloj par mums. Dievs mūs sagrābis tikulais, apsažaloj par mums, apsažaloj par mums. Dievs svātais gors apsažaloj par mums, apsažaloj par mums. Svātā Marijā, svātā divā dzemdētojā, lēdz dzīvu par mums. Baznīca smotē, žālsirdība smotē, lēdz dzīvu par mums. Mīlās jēs, mīlās smotē, dzīvība smotē, lēdz dzīvu par mums. Vesu tei roko motē, vesu škeisto ko motē, lēdz dzīvu par mums. Lūdzu, dzīvo motē, visu jaunā veiko motē, lēdz dzīvu par mums. Mīnēgo motē, breinēgo motē, lēdz dzīvu par mums. Vēstētojā motē, vēst gudro, ko jaunavā, lēdz dzīvu par mums. Skolāsīdītojā, slāvījojā, lēdz dzīvu par mums. Varēgo jaunavā, žēlēgo jaunavā, lēdz dzīvu par mums. Uzticīgo jaunā, aizsniegas mums, lēdz dzīvu par mums. Gudrēbas krāslēs, melsu prīcās īmeslīs, lēdz dzīvu par mums. Sevišķis divā kolpošanā strauks, goreigo rūzē, lēdz dzīvu par mums. Dāvīdā kūrīs, sīvu kālā kūrīs, lēdz dzīvu par mums. Zāltā noms derēbas skreinē, lēdz dzīvu par mums. Dāvās un dāvās, vēlās laicē, lēdz dzīvu par mums. Slimnīku veselējā, griecinīku globjajā, lēdz dzīvu par mums. Kristi cegus palēgs,
eņģeļu kienenīne, lēdz dzīvu par mums. Apostolu kienenīne, mūcekļu kienenīne, lēdz dzīvu par mums. Visiņēju kienenīne, jāpavu kienenīne, lēdz dzīvu par mums. Visu svātus kienenīne, bez pirmdzimto grāka iemto kienenīne, lēdz dzīvu par mums. Nāvas uzsūs ir to kienenīne, slāvā uz krūņā kienenīne, lēdz dzīvu par mums. Ģimeņu kienenīne, mīrā kienenīne, lēdz dzīvu par mums. Moras zemes kienenīne, lēdz dzīvu par mums, lēdz dzīvu par mums. Dīvā jārts, kas nuceļ pasaulē grākus, atlaid mums, Kungs un Dievs. Dīvā jārts, kas nuceļ pasaulē grākus, uzklausī mums, Kungs un Dievs. Dīvā jārts, kas nuceļ pasaulē grākus, apsažāloj par mums. Tavā patvarumā, Tavā visos bādos un grūtībos, lai palīdz mums. Lūksimies, Dievs svētei, savus ļaudis ar mīra svētību, un tūs, kas pasaļaunus svātus, Marijas moras zemes, kienenīnes aizbildeibu, izglob nu visom skumēm un nalaimēm, caur Jēzu Kristu mūsu kungu.
visu svātu sakramentu. Tu esi mums dovojis dabas un maizi. Pīdās mums savu žēlestību. Lūksimies. Kungs Jēzu, kas esi mums atstojis visu svātokū sakramentu par pīmiņu savom cīšanom, dori, lai mēs tavas mīsas un ašņa svātu nūslāpumu tai gūdinojām, ka varētu pastovēgi saimt tavas pestēšanas augļus, kūli udzam nu tevis, kas dzeivoj un voldimi užēgimi užam. Tūpcīnēts un gūdinots visu svāto, kai sākrāmens. Mēs
noslēgumā gribēju pateikties Rēzeknes Jēzus sirds katedrāles korim Adoramus, kura vadītāja Marijai Šnevelei, ērģelniece Inese Šnevele un kura diriģente Kristīne Zeltiņa. Jūs mūs pavadījāt, ņemāt dalību svētajā misē ar sakrālās mūzikas koncerta cienīgu kvalitāti.